Šūpos, mēs katru gadu olu aprokam un, ziniet, vēl nereiz neesam veco olu izrakuši ārā. Varbūt kā tā? Jā, es varbūt, varbūt. Gan jau kāds ar dzīvēs. Tā pirma burviem pret sēmām. Pagātīsim vēl, nāciet. Mēs dziesmu lokom šūpo, lai mēs te bijis dziesmu. To, ko cīņu meklēdam, jūs tos to cīņu, svētu rītu ganīdam, pāra sakne zeltā, sidrabiņā lapiņā, Un tagad mūs redzēt pa visiem kopā mēģināt jums iešūpināt. Cik augsts? Šūpojies ir tautu meita, lieldienišu šūpo, lēlī ver uz kumeliņus, iešūpojies aitas, saulī ver uz kumeliņus. Spīdēja saulītē, upītē spārstā, spīvēlē tavu. Ja šūposies vētīts, jūs būs kārtībā atcerieties, jāļauj nostāties šūpolē. Ritiņ, tu būs priekšā Ko grib sietiņš? Malkos milti. Bet stāv priekšā. Ja ir pakaļā. Tā dābūt. Mēģā, tā esi zaņķi. Tagad birutiņa priekšā. Un tev jāķer, tev būs jāķer. Ķer pakaļā. Ir pa pārīšu. Otrotiņu noliek šeit tā. Jā. Un tagad mēs esam podiņa rosītēm. Un tagad būs tā, ka Stella moks un es viņu ķeršu. Un tā Stella pieķersies vienai osītē klāt. Un tā otra osīta, otra poda daļa, moks projām no manis. Un atkal pieķersies. Ja, bet ja es noķeršu, tad es ķeršos kādam klāt. Jo podiņš ar osītēm var tikai no divām daļām sastāvēt. Tik līdz trešais pieskrien klātā, tam otram ieskrien projām. Bet padalīmies tā, lai mēs varam redzēt. Yeah.
kaut ko parunājam. Paskrienam vēl. Paskrienam vēl. Pēdējais pāris šķirās. Kolonā pāris viens aiz otra. Pēdējais pāris izšķirās un skrien te uz priekšu. Es mēģināšu kādu no jums noķert. Jūsu uzdevums ir atpakaļ no jums noķert. Ja es noķeršu, tad es būšu ar pirmā pārī. Ja? Uz skaidrs visiem. Pēdējais pāris izšķirās. Tev muguns var šeit. Vai nu taisnība? Čirās! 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 Pēdējais pāris šķirās. Noķēri! Tagad nāk ar te pirmā. Nē, viņa stāv. Jā, jūs esat priekā. Šķirās! Šķirās! Noķēri! Puisītim tad jāsāk. Nē, tūlīt apakaļ. Tā, nāc tu tagad. Es tā, tur un tā spēlē. Skaties, kuru noķer. Noķer. Mēs esam vienu pārķer.